uzticamies vēstu dalībnieki. Arī mēs, etno kompānija Zeidi, vēlamies sveikt visus tos stipros, drosmīgos un godīgos, kuri ir bijuši, kuri vēl tikai būs un kuri ir kopā ar mums arī šodien. Lāčplēša dienā pirmkārt atceramies brīvības cīņu dalībniekus, tos drosmīgos vīrus un arī zēnus, kuri iestājās par fundamentālām vērtībām, kuras ir būtiskas katrai tautai. Viņu ieguldījums Latvijas tapšanā un nosargāšanā mums ir jāatcerās un jāgodā vienmēr. Viens no brīvības cīņu dalībnieku laikapietriem bija arī Augusts Dombrovskis, latviešu rūpnieks un mecenāts, kurš iestājās par tādām vērtībām kā izglītība un kultūra, kuram pateicoties ir tapusi arī šī ēka kultūras pils Ziemeļblāzma, kurā šovakar mēs visi kopā varam atzīmēt Lāčplēša dienu. Jauki jums šovakar! Vīri, vīri, nebūs labi, vārnā krācā ozolai, airai rīdi, alolai, vārnā krācā ozolā, būs kungiem ikārā ieti, smilvā būsi negulēti, airai rīdi, alolai, smilvā būsi negulēti. Gaidā mani jau brālēnu, airai rīdi, alalai, gaidā mani jau brālēnu, gavēl pieci, gavēl seši, nevienam itā neskāra, airai rīdi, alalai, nevienam itā neskan, nevienam itā neskan. Bet nākošā dziesma būs par satikšanos un atkal redzēšanos. Yeah.
Jānis Mākslinieks, mīļie draugi, mums ir dziesminieks Uldis Kākulis. Viņš ir ļoti patriotisks cilvēks, un es domāju, ka viņš lieti iedarēsies pasākumu noslēgumā. Lūdzu, Uldi! Labvakar! Mēs strauji tuvojamies koncertu noslēgumā, lai cik tas nebūtu skumi. Mēs varētu turpināt droši vien līdz rītam. Bet katrā gadījumā ir liels gods un prieks, kad mēs esam no tādas tautas, kurā katrā paudzē ir varoņi, gandrīz visi. Jā, labi, dziedāsim dziesmu. Yeah.
esmu. Kas vēl būšu? Es gribu pateikt paldies jums, mīļie klausītāji, jo mēs necerējām, ka jūs būsiet tik daudz, jo 7 gadus mēs bijām Rīgas centrā un saņēmām vakardien skumjas ziņas, ka nevarēs pie mums atbraukt uz koncertu, bet mēs priecājamies par jums un priecājamies par mums, ka mēs varam šovakar būt kopā šajā skaistajā ziemeļblāzmā, šajā brīnišķīgajā parkā, vienoti dziesmās, mīlestībā un dzimtenē. Paldies, Bundi! Kā mēs vēstu šo koncertu ar dziesmu? Ciet pilnīgi visi, un katra rindiņa atkārtojās, ir viss ļoti vienkārši. Var iemācīties ceļam dziesmu.